Kārļa Zāles personība un viņa mūža darbs brīvības piemineklis, kā arī tā laika politiskās un sociālās ainas. Tāds pamatakmens ir topošajai dokumentālajai spēlfilmai Ievainotais jātnieks. Tās uzņemšana risināsies ar tēlnieku dzīves aiztītajās vietās Vācijā, Itālijā un Latvijā, un šorīt saulē austot filmēšanas grupa strādāja brīvības pieminekļa pakājē. Agri modās arī Andrejs Volmārs. Šorīt pirmā kino epizode Latvijas tēlnieki kaļ akmenī Kārļa Zāles vārdu. Latu inteliģences zieds tolai gan rakstīja valsts prezidentam Albertam Kviesim, ka Kārļa Zāles mets ir iekšēji nedzīvs, sameklēts un neīpatnējs. Tam līdzīgu pieminekļu esot daudz. Kā toreiz bija vairāk? Dažādas izpratnes par monumentālo tēlniecību vai tradicionāli latviskā nenovīdība. Zālēm jau bija viens pasūtījums, liels brāļu kapi, un inteliģents domāja, ka varbūt vienam tēlniekam tas tomēr ir pa daudz tādi lieli pasūtījumi, un tad viena ļoti liela daļa nosvērās par labu Zaļkalnu metam. Zāle jau uzvarēja, vai ne, kā mēs zinām, viena balss pārsvaru. Pilnmetrāžas dokumentālajā filmā būs kinoarhīva kadri un mūsdienās inscenētas epizodes. Turklāt mūsdienu inscenējumi būs balstīti gan reālos notikumos, kā šajā, gan arī būs pašu izveidoti hronikas inscenējumi. Šo stilu varētu saukt par bilžu vīzijām par notikušu un nenotikušu dzīvi. Tādā veidā Ilona Brūvere uzņēmusi savas iepriekšējās filmas par Veru Muhinu, Augustu Sukutu un Oskaru Stroku. Būs gan īstie un patiesie kinoarhīvu kadri, ļoti daudz. Ja. Būs šie iestudētie kinoarhīvu kadri, kuri bieži vien līdzinās tam, ka nu, īste tādiem, kāda tā dzīve toreiz bija, bet tā vairāk ir noskaņa. Šie arhīvu kadri, kuru nav arhīvā, tie nepieciešami, lai sajustu to laiku un tos cilvēkus. Un lai viņus iestudētu, es vienmēr izvēlos vienkāršas lietas. Tādas lietas, kuras ir bijušas mūžīgi. Šorīt otrā filmēšanas epizode Kārlis Zāle ierodas pie sava brīvības pieminekļa. Radot strādājot, viņš izstaroja spēku un misijas apziņu. Sadzīvē viņš to savienoja ar bohēmu. Bohēmā ietilpa gan sievietes, gan apreibinošas vielas. Dzīvē Kārlis Zāle piegāja ar viņa mākslai raksturīgo monumentālo tvērienu. Cilvēks, kurš ir arī izmantojis to, ka viņš ir labi ieredzēts no varas, kas palīdzēja konkursus viņam kaut kādā ziņā vinnēt. Filma Ievainotais jātnieks ir viens no Nacionālā kinocentra atbalstītajiem Latvijas 100 gadus projektiem. Kad svinēsim Latvijas 100 gadi, tad Kārlim Zālēm būs 130 gadu jubileja. Un tad filma iznāks uz ekrāniem. Andrejs Volmārs, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.